Sāksim to fucking no game. Un šis... Šis visu laiku man mūzā, un visu laiku dziedāja līdzi, kad es viņu spēlēju pirmo reizi. Man patīk, ka GTA City latviešu muzons. Man tāds sajūta, ka es latvijas, tipa latvietis esmu tagad. Tomijs ir latvietis, tipa. Mēs izdomāsim, ka Tomijs, iedomāsimies, ka Tomijs ir latvietis. Un šitā ir vecrīga, bre. Rīga, tipa vecrīga. Jo, policistam iesitu, bļēc! Nē! Tā, es! Motherfucking es! Kurš pateic, kad es to nevar to izdarīt? Cilvēda! I'm the east side, cilvēda! Cilvēda! Bubba nev bontos, cilvēda! Cilvēda! In the hood I'm good, cilvēda! C-L-E, cilvēda! Kurš! Tā laiks gandrīz beidzās, man gandrīz laiks beidzās, večuk. Bļēns, man palika zem minūtes 50 sekundes, ja es nebūtu nočakarējis, man būtu bļēvens pusotra minūte. Čuk, bļēvens, pff, come on, bļēd. Protams, kā vienmēr kādam nepatīk kaut kas, kādam kā vienmēr kaut kas nepatīk, Edgar, get the fuck out of here. Get the fucking out of here, man. Let's order! Vajag šaut? Bļā. Un divs nebūs. Ko, bļēt, šaut? Šaut, jā, vajadzēja. Šoferi, nu, bļēt, tad arī rakstiet šoferi, nu. Tipa, re, kur tas? Kur mašīna? Ir. Да, один. Поехали. He gone, bitch! He dead! First try, don't give a fuck! Jā, Vice City, jā, jā, man Vice City patīk, ļoti labi, pagājuši daudz gadi, kopš es spēlēju šo spēli, bet man viņa patīk, joprojām patīk. Joprojām patīk man. Bļā, iekap mašīnā, iekap. Nē, let's run up, bļā! Bļā! Labi, es izgāju! Es izgāju, suka! Best! F fucking sporta līmenis Vice City! Did it! Don't give a fuck about she!
cash, cash. No dien. Kur šeit prom no man dzīvo, tu šeit nedzīvo. Cilvēki, pagaidiet, es to redzu atmūšu. Huge respect, ka tu šito spēlē. The fuck? Tu nomir visi. Tikri tu. Uzsprāga ūdenī? Jā. Look at those graphics. Šitās izskatās, kad uzsprāgs mājā. Look at those graphics, man. Viņš tik dīvaini skrien! What the fuck? Paskaties uz tavu kāju animācijā, palīd! Vo, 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 nāk plus plus subscriber bišķi pienāc. Vo, vo! Uzreiz ir. Uzraks Jarāns Svalka. Es cipa nezinu, kad es esmu Svalka. Es esmu Svalka un es ar to lepu. Es esmu the best Svalka. Visi mani skatītāji rakstīt, Jarāns best Svalka, Jarāns best Svalka, I'm the best Svalka. Jūs neesat tik best Svalks kā es. Man te heito, man bulijo, Grijāns. Tu huiņi pīpē? Kāpēc tu man... Tev man jāizstāv ir, tev jācipa Grijāns ielikt tagad šito procesoru uzreiz Grijānda aizstāvēs. Tu ča... Procesu? Nu tur tip. Nezinu nekādu procesu. Ā, nav tev? Tu dais tev, ču pasa Grijanam, nu pasa. Grijan, tu labākais. A, es? Tu man... Grijans the best. Vo, rekur, uz šitā beat uztais man distrek. Grijans. Jā, Jarāns Loks, man viņš besī. Man viņš besī, es dzeršu savu nestī. Iedošu viņam pa seju. Jarānā es pārspēšu dzeju. Rekur tev, Grijan, jau pirmās rindas ir. Tev pirmās rindas jau rekur ir, jā? Huka, es tev pat pizēm varu izdomāt. Jā, Jarāns ir ašprotē. Jarāns ir ašprotē. Fucking hell. Oh, es lēncam iešau, bļēt, es sajauts! Bļēt, man līgās tas... Rips! Jā, oh my god, nu rips. Nu bļēj, nu fake this shit, nu! Nu kropļi! Kemus vajag. Nu fake this. Oh my god, lēncam rīt. Nu bļēj, kropļi, nu fuck, es tik tuvu biju, nu! Nav? Ofu, es jau reāli domāju. Oh yeah! Tā, tipēc ar šitā dzīvot zem vienu jumtu. Bļēj, ko nahuju vajag parādīt? Man besi jārā, bļēj. Nu... Oh my god, nu krūts! Kas tev nepatīk? Krūts dubs, nu. Bļi... Nu mēs viņi tev piesist var ar to divā. Nu, man patīk, ja piesist man. Oj, kur tu? Bļā! Ko viņš man apčukarēja tikko? Nē, nekā nepatīk. Nu! Bļē, viņš visu laiku taisni brauc un tagad viņš pēkšņi nolem iegriezties. What the fuck? Labi, viņa aiziet misija baigās priecas, sorry, cilvēki. Kas tev bulīja? Jūs? Kas tev bulīja? Es nezinu. Kas tev bulīja, es to jautāju? Tu? Kurā vietā pierāda? Viņi var aiziet? Viņi parmo? Var parunāt, ja tu biji? Kurš te kur bulījo? Pagaidiet, cilvēki. Kur bulījo? Nu nesit. Anu, kas saka, ka bulījo? Nu jūs taču. Kurš neirēdz, kur... Kur bulījo pats tev? Piedodiet. Ok, skaidri. Es neviens nebulījo.
Labi, cilvēki, nē, fanface ir labākie cilvēki. Viņi man... Stream parunāt. Nu. Ko tu gribi? Nē, nu, pajautāt viņš tikai. Pajautāt tikai. Nu. Kāda sajūta? Nu, pasaka, dieblēzis, kāda sajūta. Bet nē, ok, nopietns jautājums. Tev nepatika, tev bulijo, jā? Jā. Kāpēc tev mīļākā spēle ir bulī? Nu, nevajag, lūdzu. Nevajag? Jā. Bet varu paprovēt? Nē, nu nevajag, lūdzu. Lūdzu, vien! Skaidrs.